Ir otrā advents svētdiena, un mēs visi kopā un katrs atsevišķi svinam dievkalpojumu. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Israel gans ieklausies. Tu, kas ved Jāzepu kā ganāmpulku, kas ķerubos sēdi, atspīdi jau, urdi savu spēku, nāc un glāb mūsu. Kungs pulku Dievs, cik ilgi vēl kūpēs tavas dusmas pret tavas tautas lūkšanām? Tu barojis viņus ar asaru maizi un devis tiem asaras dzet krūkām, pulku Dievs jau pievērsies, no debesīm paveries, un ieraugi to un aprūpē šo vīna dēstu, šo stumbru, ko stādījusi tava labā roka, šo dēlu, ko tu sev stiprinājis. Mēs nenovērsīsimies no tevis, dzīvini mūs, un tavu vārdu mēs piesauksim. Kungs pulku Dievs, atjauno mūs un liet savam vaigam starot, ka mēs tiktu glābti. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Un gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Svētīgs ir tas cilvēks, kuram pārkāpumi piedoti un grēki apklāti, tāpēc arī mēs šajā brīdī izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apsvēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies.
Un ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apliecniet to iekšēji, katrs pie sevis sacīdami, jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un uz tādu jūs grēksūdzi, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs kungs, debesu tēvs, mēs tevi lūdzam, valdi mūs ar savu svēto garu, ka tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu tavu dēvu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc taviem vārdiem dzīvojam. Sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim caur tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies vārdos no vecās derības, no pravieša Jesajas grāmatas. Kunga Dieva gars par mani. Jo kungs svaidījis mani pavēstīt labu ziņu apspiestajiem. Viņš mani sūtījis pārsiet savaustās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās brīvestību, izsludināt kunga laipnības gadu, un mūsu Dieva atmaksas dienu mierināt visus sērotājus. Līksmot līksmošos par kungu. Mana dvēsele gavilēs par manu Dievu, jo viņš mani ietērpis glābšanas drānās, ietinis mani taisnības tērpā, kā līgavainim, kā priesterim devis man galvas apsegu, kā līgavu dārgumiem izgreznojis. Tā kunga vārds. Un šajā brīdī
sakot apustuļu ticības apliecību, mēs atcerēsimies mūsu kristīgās ticības sākumu. Šī apustuļu ticības apliecība mūs savieno ar visu kristīgo baznīcu visā pasaulē. Un mums atgādina arī mūsu katra pašu kristību, kurā arī, kaut varbūt nemaz toreiz nemācējām runāt, šī apliecība izskanēja no visiem, kas kopā ar mums mūsu kristībās bija. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Dieva mīlestība, Jēzus Kristu žēlastība un svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā brīdī. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 21. Nodaļas, kur no 25. Līdz 33. Pantam mēs tā lasam. Un zīmes būs uz sauves un mēnesi un zvaigznēm. Un tautas uz zemes būs izmisumā un izbijušās, kā labi jūra krāts un bango. Cilvēki pamirs no bailēm, gaidot, kas nāks pār pasauli, jo debesu spēki tiks satricināti. Un tad viņi redzēs cilvēka dēvu padebesīs, nākam varenībā un lielā godībā. Kad tas sāksies, tad izsvajieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Un Jēzus tiem stāstīja līdzību. Uzlūkojiet vīģes koku un citus kokus. Kad tie pumpuri sāk plaukt,
jūs paši to redzot, zināt, ka vasara ir jau tuvu. Tāpat arī jūs, kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Patiesi es jums saku, šī paudze nezudīs tiekams, tas viss notiks. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Tā Kunga evaņģēlijs. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Taviem vārdiem. Kas nezūd, kas ir mūžīga patiesība un dzīvība, mīlestība un cerība mums katram. Jēzu Kristo mūsu Kungā. Āmen. Gaisma sasaust uz ielām, māju jumtiem uzguvušās raizes, caur šaurajiem logiem lūkojas ilgas. Mēs paceļam savas acis uz kalniem, no kurienes mums nāks palīdzība. Visa cerība norāda uz bērnu, kurš grib mūsu dzīvi dziedināt. Ar šādiem vārdiem iesākas man blakus uz galda guļošais adventa kalendārs, kuru kāds draugs man pirms dažām dienām atsūtīja no Vācijas. Citādais advents, tā sauca šis kalendārs. Tādu vādu šis kalendārs gan nesis vienmēr, ne tikai šogad, pilnīgi citādajā gadā. Citādais gads iet uz beigām, bet mēs nezinām vēl, cik vēl citādāks būs nākamais. Uz kalendāru vāka viena no Alpu augstākajām virsotnēm – Materhorns. Uz šīs virsotnes šī gada martā un aprīlī pandēmijas pirmā viļņu laikā trīs nedēļu garumā katru nakti tika projicēts vārds cerība. Katru nakti uz divām stundām redzams no daudzām citām Alpu virsotnēm un to piekājiem melnajā tumsā parādījās uzraksts cerība. Paspīdējis divas stundas, tas nodzisa. Līdz nākamajai naktī. Katrā naktī cerība iedegās, un katrā naktī tā nodzisa. Un drīz jau valsts rīts. Un, kad atkal pienāca nakts, parādījās arī cerība. Varbūt neviena nakts nav bez cerības. Un neviena cerība nav redzama bez pietiekami biezas tumsas. Tā varētu būt. No tā viens skatoties likās, ka cerība iedegas nevis uz virsotnes, bet vienkārši debesīs. Tā ir cerība, kuru nes debesis, cerība, kura nāk no debesīm. Bet varbūt tā ir vēsts par to, ka virsotnes joprojām pastāv. Lai arī dzīve kļuvusi tik vienveidīga, plakana un pat pliekana, darbs, mājas, veikals, dzīves virsotnes nav zudušas. Un debesīs joprojām ir palikušas zvaigznes. Man tā simbolizē visu, ko nav iespējams tagad. Sapņus, kuri kaut kad tomēr īstenosies. Dienu, par kuru vēl nezinām, ka tā uzausīs. Šodienas evaņģēlijas vēstī izsvejieties un paceliet savas galvas, jo jūsu pestīšana tuvojas. Ziniet, ka Polijas dienvidos ir kāds salas raktuvs, gandrīz 300 metrus zem zemes. Tajās tu nonāc kāpjot pa šaurām kāpnēm, liecoties cauri tādām pašām mejām, un piepieši šaurība apstājas, un tu nonāc neaptveramā plašumā. No sākuma ne acis, ne sirds tam nespēja noticēt, tu esi iegājis milzīgā pazemes katedrālē. Tur vienā malā ir Leonardo da Vinci vakarēdienas, citā Marija ar Jēzus bērnu rokās, viss no sāls. Kalnrači to visu izveidojuši savām rokām daudzu paudžu garumā. Ko es saku? Kadreiz dzīve tā arī paliek bez ierastajām debesīm. Taču vienmēr ir kādas debesis, kas svajas pāri katrai zemē. Kadreiz nav iespējams izvausties līdz tām debesīm, līdz kurām gribās. Tu vari pavikt rezignācijā, izmisumā, vīlies, piekļāvies biezajiem mūriem, kas aizsedz visu tavus sapņus. Bet tu vari arī tā vietā celt katedrāli.
Jo vienmēr, un es tam ļoti ticu, ir iespējams izbrīvēt vietu tavā dzīvē katedrālē, baznīcē. Dzīve nav tikai darbs, mājas un veikals. Tie kalnrači to bija sapratuši. Vienmēr kaut kur tavā dzīvē ir vajadzīgs kāds augstums un kāds plašums, kas domāts baznīcē. Vienmēr ir vajadzīga kāda telpa, kurā izlieties un pacelt galvas. Arī 300 metri zem zemes ir iespējams nostāties zem debesīm. Ir vietas, kur var dziedāt Dievs gods Dievam augstībā, bet ir arī vietas, kur jādzied gods Dievam dziļumos. Jo katra šāda vieta, kas domāta tavā dzīvē baznīcai, ir kā loks uz debesīm. Un sakiet, ko gribat, bet es domāju, ka mēs nevaram bez baznīcas. Mēs nevaram bez tās skaistuma un pielūksmes, bez slavas dziesmām, kas izskan vēlvēs, bez vakarēdiena un tās kopienas, kas tikai klātienē piedzīvojam. Mēs esam draudze un mēs esam baznīca. Un tas ir daudz vairāk, nekā varētu likties. Mēs esam draudze, kas paaudžu paaudzēs veidojusies, un to nekas cits tā pa īstam aizstāt nevar. Ekrānu un piesvēgumu mums var palīdzēt izdzīvot. Taču izdzīvot savu jēgu, misiju, izdziedāt savu dziesmu, tā nevar. Tas tāpat kā kors. Kādu laiku tas var, lai pavisam neapklust. Var staigāt pa šaurajām ekrānu kāpnēm un ejām. Bet tikai tur, kur ir telpa, plašums un debesis, tas var dziedāt pa īstam. Tā arī Kristus draudze. Un tad, it īpaši šajā gadā, es domāju, advents ir tiešām atnākšana mājās. Tāpēc es gribu teikt, tiem, kas ceļā, un tiem, kas aiziet, un tiem, kas aizgājuši, un tiem, kas jūtas pazaudējuši, iesim mājās. Jūs mums pietrūkstat. Advents ir arī brīnīšanās laiks. Viena no manām pirmajām atmiņām par baznīcu nāk no kāda vēlu vakara pusaudžu gados Vecrīgā, kur ejot garām Jāņa baznīcai un redzot, ka duras vaļā iegāja un cauri stiklotajai mazliet realitāti izmainošajām durvīm es ielūkojos tur iekšā. Ko es tur redzēju, es neatceros, bet atceros to sajūtu, tas bija izbrīns. Man iekšpusē redzētais izbrīnīja. Es skatījos, daudz ko nesaprazdams. Varbūt līdzīgi kā saules raktuvju baznīcā ieejot. Kas var mūs izbrīnīt šodien? Vai pieaugošie cipari, stingrāki ierobežojumi? Nē, tas nav tas. Mums ir katram adventu laikā jāatrod tas, kas izraisa mūsos citādāk izbrīni. Protams, brīnīties ir riskanti. Tajā brīdī, kad brīnies, iespējams izskatējas visai muļķīgi. Iepastā acīm, sastindas. Kad brīnies, tavs iekšējais līdzsvars ir zudis, tu bezpalīdzīgi skaties tajā, ko tu vēl nespēji ietvert vārdos. Tev ir liels acis. Un tajā brīdī tu nemaz neizskaties īpaši stulīgs. Advents vēstīja, ka realitāte ir daudz citādāka nekā tā, kurai šobrīd ticam. Tas vēstīja, ka ir vēl daudz kas cits, lielāks, augstāks un plašāks nekā tas, no kā sastāv mūsu reliģiskie, politiskie un visa cita veida pasaules uzskati un redzējumi. Un tāpēc tā ir viena no Ziemassvētku dāvanām, ko es sev novēlu – vairāk drosmes izbrīnam. Ne par zīmēm uz saules un mēnesi, ne par izmisumu un bailēm no nākotnes brīnīties, bet gan par to vīģes koku un par citiem kokiem, kas par spīti visam tomēr aug un dzen pumpurs. Šie vārdi man atgādina Dietrich Bonhoeffer sacīto. Viņš teica, uz visām lielākajām, dziļākajām un trausvākajām lietām šajā pasaulē mums ir jāgaida. Tās neatnāk pie mums vētrā, bet gan dīkstot, augot un topot. Tāds ir dievišķais likums. Izsvajieties un pacelēt savas galvas.
Jēzus teica, šī paudze nezudīs, tikams tas viss notiks. Tā tad vēl manā dzīvē. Kas tas būs, kas notiks? Adventu laiks mums atgādina sataisīt Dievam ceļu. Nekas nevar notikt, ja manī nav radusies telpa, kurā Dievs var piedzimt. Kurā kas jauns manā dzīvē var sākt dīkt un augt. Kurā var piedzimt tas, ko es vēl nepazīstu, kas man vēl svešs. Sataisīt Dievam ceļu nozīmē sevi turēt atvērtu. Manas domas turēt atvērtas. Manu teoloģiju turēt atvērtu. Visus manus viedokļus un uzskatus atvērtus. Visu, kas no zemes turēt atvērtu Dievam. Lai viņš var ienākt. Lai viņam ir vieta. Un tad es iedomājos, ka varbūt viss sākas ar to, ka es vienkārši, pavisam vienkārši, bez kāda nolūka un vajadzības, es izsvajos un saku, mūsu Tēvs debesīs. Tikai šo. Es uzrunāju Dievu, kā bērns uzrunā savus vecākus. Nevis ar bailēm vai aklu paklausību, nevis iemācītos teikumos un pareizos vārdos, bet uzticoties mīlestībai. Uzticoties mīlestībai, kas ir nevis saistīta ar kādiem nosacījumiem vai upuriem, bet ir brīva un liela, spēcīga un skaista. Tāda ir mīlestība. Un ne ar ko mazāku mēs negribam samierināties. Debesu mīlestība, kuru varam piedzīvot tikai mēs, kuri zinām, cik ļoti trūkst mums šādas mīlestības. Mums un visur citur uz šīs zemes. Jo pirms mēs Dievam, ko prasām, Jēzus mums mācīja lūgt, vai svētīts ir viņu vārds, vai nāk viņu valstība, vai notiek viņa prāts mūsos un caur mums. Un tikai pēc tam mēs vispār varam aptvert, kas tad ir tā dienišķā maize, ko lūgt, ko gaidīt, ko sniegt. Mūsu parāda piedošanu, mūsu gatavību piedot citiem, kārdinājums nepiedot, un kad tam visam esam tikuši cauri, tad atpestīšana no ļaunā, no šīs nelaimības, no Dieva mums negribētas un nenovēlētas dzīves. Jēzu Dievs bija redzams kā nevienā citā. Taču tas, kas toreiz bija Jēzus, šodien ir viņa draudze. Kad Tēvs man sūtīs, tā arī es jūs sūtu, viņš teica saviem mācekļiem. Tā ir draudze, kuras uzdevums ir būt tik caurspīdīgai, vai caur to var starot Dievs, kas mūsu vidū. Un dzīvē tas nozīmē dzīvot līdzi cilvēkiem, priecāties ar priecīgajiem, raudāt ar raudošajiem, līdzi ciest cietējiem. Draudze nav filozofēšana par augstām matērijām, par to, kā kam ir jābūt, bet vieta un telpa, kurā mēs varam viens otram līdzās esot piedzīvot debesis. Kur jūtamies apkāmt vai iedvesmot, pavadīt un mierināt, vai arī vienkārši patvērumā no visa, kas nāk par mūsu galvām. Arī vieta, kur patvērties, nobeigt. Un tā diemžēl ir, ja šādu mīlestību viens otram paliekam parādā, tad daudziem debesis kļūst it kā tukšas. Kā ir teicis viens teologs Eberhards Jungels, viņš teica, kristīgā ticība ir tāds cilvēks skats uz Dievu, kurā cilvēks apzinās, ka Dievs ir kļuvis un paliek par cilvēku, lai cilvēks kļūtu arvien cilvēciskāks un cilvēciskāks. Viņš teica, kristīgās ticības būtība ir prieks par šādu Dievu un rūpes par cilvēku pasauli. Tā ir slavas dziesma Dievam un mīlestības dziesma pasaulē. Cits starpā reti, kurš varbūt to zina, ka šodien ir svētā Nikolaja diena. Tas ir tas dīvainais svētais, kas ir visu Ziemassvētku vecīšu vectēvs. Leģendas vēstīja, ka viņš ir atrunājis bendes no nāves soda izpildīšanas un svepani licis zelta gabalus uz prieka māja pavodzēm, lai glābtu meiteņu dzīves. Bet vai ko teiktu leģendas, skaidrs ir, ka tāds Nikolais ir bijis, un dzīvoja 4. Gadsimtā, kļuvis par bīskapu, tur, kur tagad Turcija. Un cilvēkos iemantojas slavu ar to, ka tiešām daudziem palīdzējis un daudz apdāvinājis. Un kopš 10. Gadsimta iegājās, ka Nikolaja dienā daudz ietērpās
bīskapam līdzīgā sarkanā mantijā un svepeni atstāja cits citam dāvans. Un līdz pat reformācijai tieši Nikolaja diena, nevis Ziemassvētki, bija tā diena, kad visi dāvināja dāvanas un visi cerēja uz dāvanām. Bet tā kā reformācijas laikā attieksme pret dažādiem svētajiem kļūda diezgan kritiska, arī uz svēto Nikolaju sāka raudzīties šķībi, un visa lielā dāvināšana pārcēlās uz Ziemassvētkiem, arī, piemēram, Mārtiņš Luters uzskatīja, ka tieši Kristus bērns, nevis svētais Nikolais, ir tas, kurš dāvina cilvēkiem uz lielākās dāvanas. Un tā jau arī ir. Tomēr dāvanas un tām līdz nākošās rūpes un mīlestība jau ir kaut kas tāds, ko nekāda teoloģiski un racionāla argumenta pārspēt nevar, un tā nu svētā Nikolai garā radusies tradīcija viens otram atstāt svepens dāvanas, nu tad uz pilnu kvapi gāja gaisā Ziemassvētkos, līdz pat šodienai. Pavasarī teicu, ka ir mazās lieldienas. Atceraties, jūs daudz stādījāt sev maz dārziņas, kam bija jāizaug līdz lielajām lieldienām. Dažiem izaug, dažiem nē. Bet šorīt aptvēru, ka ir arī mazie Ziemassvētki. Šodien ir svētā Nikolai diena, mazie Ziemassvētki. Tie ir atnākuši ātrāk, nekā mēs tiem esam bijuši gatavi. Protams, nav patīkami, ka Ziemassvētka tev pārsteidz tik negaidot. Bet ļausim mazajiem Ziemassvētkiem pāraukt lielajos. Un varbūt tiešām, kvau, apņemsimies katrs vismaz vienam cilvēkam šajā nedēļā vai turpmākajās līdz Ziemassvētkiem, vismaz vienam cilvēkam katrs kaut kur atstāt kādu svepenu dāvanu. Iztiksim bez viesošanās, klauvēšanas pie durvīm, liela maisa. Iztiksim bez bīskapa mantijas un sarkanas cepures. Pietiks kaut ar vienu dāvanu. Vienu dāvanu, kuru es kādam svepeni atstāju. Varbūt tas neko vēl neizmainīs. Cerība kādā virsotnē neiedegs. Tumsu neizkliedēs. Taču arī mazs prieks, izbrīns un pārsteigums ir daļa no dzīves, kurā ieskanās debesis. Kad kāds tev atstāja svepenu dāvanu, kad kādam šādu dāvanu atstāji tu, tā ir zīme, mēs esam viens otram kā zelts. Esam zelta grāmatā ierakstīti. Tā ir dāvana, kas vēstī, tu man šajā laikā ļoti pietrūc, kad nevaram satikties, ka nevaram būt kopā, ka esam tik daudz viens no otra šķirti. Tas notika tanī laikā. Apmēram 64 gadus pirms un 37 gadus pēc Kristus. Toreiz valdīja imperators Tiberijs. Un to laiku sāka skaitīt no jauna. Jo tanī laikā dzīvoja kāds, kura piedzimšana joprojām svin visa pasaule. Viņš nebija gājis augstās skolās, viņš nebija arī augsts ierēdnis. Viņam nebija īsta māja, un viņš bija svešinieks pat savā zemē. Taču tas, ko viņš piedzīvoja, patiesi ir joprojām. Katrs var jebkurā laikā sākt no jauna. Un tas ir tikpat skandalozi kā šodien. Un tas nozīmē, ka apspiestie, pievilktie, izstumtie un nostumtie piepeši sāk sapņot par citādāku dzīvi, par brīvību. Dažiem atveras acis. Daži sajūtas veseli un izrādās, ka ir nepieciešams pavisam maz, lai pietiktu visiem. Viņa augšām celšanās mainīja perspektīvu. Viņš pārvarēja nāvi. Un tas ir kas neaptverams, vai kurš gadsimts būtu. Taču ar to viņš tikai piepildīja, ko bija sācis. Daži neticēja, ka viņš vispār ir dzīvojis vai ka tam visam ir bijusi kāda nozīme. Tomēr neviens nevar apstrīdēt, toreiz aizdegās kāda uguns. Un šī ugunsliesma deg joprojām. Tas ir pietiekams pierādījums. Es gribu vēlēt jums šajā laikā cilvēkus, kuri kļūs jums par eņģeļiem. Viņi jūs pavadīs un ies jums līdzi priecīgajā un grūtajā. Jūs sastapsit eņģeļus. To vārds nebūs Gabriels. Viņa vārdus jūs varēsiet atrast parastos kalendāros un varbūt jūs jau to zinat.
Ja šo kāda vai kāda cilvēka vārdus, kuri neiziet no jūsu sirds. Un katra sastapšanās ar eņģeli ir zīme, ka Dievs mūs nes uz savas muguras. Un arī mēs varam būt spārni viens otram. Svepenas dāvanas viens otram. Un tā arī dzimst vislielais un skaistais. Pa kluso, svepenībā, tumsā. Šodien ir mazie Ziemassvētki. Svepenie Ziemassvētki. Neviens nemaz nezin. Ar svepenām dāvanām un svepeniem eņģeļiem. Tie jau ir sākušies. Tikai svepenībā. Tie vienmēr ir kaut kur sākušies. Un no šodienas vai tie sākas arī mūsos. Un ja varat, tad sakiet arī jūs uz to. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par gaismu un cerību, kas katrā naktī iedegas. Par cerību, kas ir katras nakts otra pusi. Mēs Tev pateicamies par cerību, kas iedegās,
un arī par cerību, kas nodziest. Un par tās atbvāzmu un ilgām pēc tās, kas ļauj dzīvot dienu. Bet katrai naktī ir sava cerība, un katrai dienai ir savs ceļš. Mēs Tev pateicamies par visu, ko Tu mums dodi. Tu esi mūs radījis no savas mīlestības. Savas mīlestības spēkā un gribā Tu piedod visus mūsu grēkus, ko mēs esam nodarījuši Tev, saviem līdzcilvēkiem, visai radībai un šai pasaulē. Mēs Tev pateicamies par visām dāvanām, ar kurām Tu uzturi mūsu dzīves un dzīvības. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, vai mūsu dzīvēs vienmēr atrastos plašums un augstums katedrālē, baznīcē. Lai cik mēs nospiest savā dzīvē kaut kur dziļi nejustos, lai cik aiz bieziem mūriem mums nešķistu salve un gaisma, virs mūsu galvām vienmēr var būt debesis. Palīdz, Kungs, mums tam uzticēties. Palīdz mums to zināt. Mēs Tev pateicamies par Jēzus dzīvi, kuru Viņš līdzdava ar mūsējām. Mēs Tev pateicamies, ka Viņš ir ar mums līdz pasaules piepildījumam. Šis mūsu kādreiz tik svepenais draugs. Palīdz mums, kad mēs lūkojamies uz Viņa krustu, kurā Tu mums atklāji, cik trausli un neaizsargāti esam mēs un mūsu dzīves. Tik daudziem apdraudējumiem pakļauts, tik daudzām neļaušībām, tik lielam postam. Un tomēr tas viss Tavās mīlošajās rokās ietverts. Jo dzīvei un dzīvībai ir vienmēr pēdējais vārds. Un katrs atvads ir jauns sākums, un arī nāve ir tikai durvis, kas ved mūsu jaunā dzīvībā. Mēs Tev pateicamies par šo ticību, kur Tu mums dāvini. Par ticību, kurā kādi no mums ir pašā sākumā, un daži var būt jau vidū. Bet arī kādi var būt jau pašās beigās. Un ir tur, kur kaut kas beidzās, un kaut kas jauns sāk dīkt un veidoties un tapt. Palīdz, Kungs, mums uzticēties tam, kas top. Pievērst uzmanību tam, kas vēl tikai dīkst. Un vai arī kādas vētras un krīzes, vai kādas zīmes mums apkārt, vai kas tiek satricināts un satricināts. Palīdz, Kungs, mums mācīties no vīģes koka un citiem kokiem, un no visa, kas dīkst un top un aug, jo tas ir kas pats lielākais, pats skaistākais, pats būtiskākais, kas tur veidojas. Tavās rokās, Kungs, mēs gribam likt cilvēkus, kurus mēs pazīstam un arī nepazīstam. Tos, kas šajā brīdī, tieši šajā brīdī, ir lielās sāpēs un bēdās, kur dzīves apvārsnes ir aizēnots, kur ir slimi un kuri mirst. Mēs Tavās rokās, Kungs, viņus visus liekam. Gribam saukt viņu vārdus Tavā priekšā. Un katrs mēs iedomājamies šos vārdus un par viņiem aizlūdzam un aizdzam svētus. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam katrs sevi un savu ceļu. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, arī mūsos katrā var atmirdzēt tā cerības zvaigzne, kas aizved mūs līdz Taviem dziļumiem, līdz Tavai sirdī, līdz Betlēmei un līdz Tai vietai mūsos, kur Tu ar vienu no jauna piedzimsti, kur ar vienu no jauna Tu mums dod jaunu spēku un cerību, jaunu gaismu un dzīvi, kas vienmēr iet vēl uz priekšu. Par to mēs Tev pateicamies un Tevi lūdzam, ka mēs topam par cilvēkiem arvien vēl mazliet, arvien vēl par cilvēciskākiem cilvēkiem.
To visu mēs liekam tavās rokās. Te lūdzam par šo laiku un laikmetu. Par mūsu draudzi Tonikaunā. Par baznīcu, kurai piederam, kuras daļa esam. Par visām baznīcām un konfesijām un reliģijām. Par visām tām vietām un visiem tiem veidiem. Caur ko šajā pasaulē nāk miers un cerība. Caur ko tu visdažādākajā veidā darbojies un esi klātesošs mums katram. Visas lietas veikam tavās rokās, caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums pats ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Paldies jums par šo brīdi. Paldies visiem, kas šo brīdi ir darījuši iespējami.
gan tiem, kas to veido. Paldies mūziķiem. Paldies visiem, kas kalpo, visiem brīvprātīgajiem. Un lai mums visiem šis ir adventu laiks, kurā mēs atrodam katrs kādu cerību, uz ko paļauties, kam uzticēties. Vai šis ir laiks, kurā mēs katrs varam mazliet vairāk būt svepens dāvans viens otram. Atbalstiet Rīgas Lutera draudzi, un mēs tiekamies katru svētdienu, gan digitāli, gan arī šeit baznīcā saņemot svēto vakarēdienu, katru svētdienu no pusvieniem līdz diviem pēcpusdienā. Lai jums labi šī nedēļa. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Let's pray.